No 15. augusta līdz 2. novembrim jau 4. gadu norisināsies nodarbības bezmaksas izglītības programmā Iepazīsti tehnoloģijas. Tā ir paredzēta ikvienam, kurš vēlas paplašināt redzesloku un izprast, kādas iespējas rada tehnoloģijas un kā zināšanas par tām var noderēt arī citās nozarēs. Un par to, kādas zināšanas iegūt un prasmes attīstīt, ļauj šī programma un kā iegūtais sertifikāts var noderēt darba meklējumos. Tūlīt pat izveicāsim Riga Tech Girls līdzradītāju un programmas Iepazīti tehnoloģijas projektu vadītāju Lauru Kiseļevu. Labrīt! Labrīt! IT jomas iespējas. Šis temats ir cilāts jau tik daudz, cik vien var iedomāties saistībā ar digitālo pratību, ar kiberdrošību, ar individuālām, ar valsts līmeņa prasmēm un tā tālāk. Bet ja mēs runājam par to, kā šīs iespējas mācīties informāciju tehnoloģiju jomu, novērtē paši iedzīvotāji no jūsu pieredze un novērotājs. Mūsu programma dalībnieki augstvērtē šādu iespēju galvenokārt tāpēc, ka tas ir bezmaksas. Tas ir plašs ieskats, konkrēti šī programma sniedz ļoti plašu ieskatu, kādas vispār ir IT profesijas. Un man gribas teikt klaušu stereotipu, ka tā nav tikai programmēšana vai testēšana, kas tāda tipiskākie par to, kas ir IT pasaule. Un iepriekšējo gadu dalībnieku skaits, kas ir bijis 3 gados nepilni 17 tūkstoši, rāda, ka ir interese. Šogad arī ceram uz gan lielu dalībnieku skaitu, kas vēlas vienkārši uzzināt, jā, kas slēpjas zem tiem diviem burtiem IT un gūt arī kaut kādu priekšstatu par to, kas tad būtu varbūt tie pirmie soļi, ja kāda no tām IT profesijām ir ieinteresējusi mazliet vairāk. Programmā 15 gadi jaunākajiem dalībniekam, 75 vecākiem. Kas ir tas, kas ļauj šai programmai būt pieejamai un saprotamai jebkurā vecumā? Gan formāts, ka tas ir pilnībā attālināti, gan tas, ka katrai nodarbībai ir pieejami ieraksti, kas nozīmē, ka cilvēki to var skatīties arī pēc tam, jebkurā sev pieejamā vietā laikā. Un vēl tāds liels faktors noteikti ir mūsu lektori, kuri tos sarežģītos vārdus, tos sarežģītās tēmas mēģina pēc iespējas vienkāršāk pastāstīt ar piemēriem, kā tā konkrētā joma izskatās, kā tie sarežģītie vārdi ir mūsu reālajā ikdienā, jo lektori mums ir jomas profesionāļi, līdz ar to viņiem ir reālie piemēri, ar ko parādīt par to, kā katra no tām profesijām ir mums viss apkārt. Ja pēc tam arī vēl var skatīties un pie šiem materiāliem atgriezties, tas nozīmē, ka to var darīt tā kā savā grafikā, vai tomēr, ja tu neesi klātienē bijis tajā brīdī, kad tiešsaistē notiek nodarbība, tad neieskaitīts. Un rops, un viss sertifikāti nav, un viss pagalam, vai tomēr ne? Šeit man gribas komentēt tādā veidā, ka tas ir vēl viens no mūsu programmas mērķiem, ir praktizēt pašvadītu mācīšanos, kas nozīmē, ka dalībnieks pats organizē savu laiku. Viņš zina, kad viņš varēs pievienoties klātienē, noskatīties reāli laikā nodarbību, un viņš zina, ka jā, šis ceturtdienas vakars man ir teātra biļetes, un es nevaru, un viņš var skatīties piektdienu no rīta, sestdienu dzerot rīta kafiju vai vēl pēc divām nedēļām. Tā kā, ja ir mērķis saņemt programmā sertifikātu, tad gan būs nedaudz izmantosim varbūt vārdu jāiesprinkst un jāievēro laika grafiks, līdz kuram tad tiem testiem būs jābūt izpildītiem, ja būs vēlme iegūt sertifikātu, bet ja tas nav tā kā pamatmērķis, tad var skatīties arī tajā brīdī, kad 2. novembrī būs noslēgusies programma, arī tad vēl materiāli būs pieejami un varēs skatīties. Nu, tas, kas ir bezmaksas un tas, kas ir tik fleksibli pieejams, tas ir bez šobām vērtība jau pats par sevi, bet kā jūs definētu vēl to, kāpēc pie jums? Nu, kāpēc šajā Riga Tech Girls iepazīs tehnoloģijas veidotajā pasākumā, nevis kādos citos kursos, ko, nezinu, arī tagad organizē gan Nodarbinātības valsts aģentūra, gan var citas varbūt iespējas var sameklēt, gan jau kā var, es tagad konkrēti piemērus nenosaukšu, bet kas ir tā, nu, vēl jā, šobrīd jāsaka, ka izvēle ir gan plaša, ņemot vērā, ka tās digitālās prasmes mums ir jāceļ visiem Latvijas iedzīvotājiem, tad mūsu pusē es gribētu vairāk teikt, ka tā ir gan pieredze, ko mēs esam uzkrājuši dažāda veida programmās, gan tas, ka mēs ap sevi pulcējam jomas profesionāļus. IT entuziastus es gribētu teikt, kas nāk un šo dara un stāsta, un kas grib gan dalīties ar savām zināšanām, gan patiesībā tas vēl viens mērķis ir piesaistīt arī cilvēkus IT jomai, jo nu, dati ir tādi, kādi ir, un gan šobrīd trūkst profesionāļi, gan prognozes uz 2027. Gadu ir tas, ka Latvijā trūkst 14 tūkstoši profesionāļu IT jomā, līdz ar to tas skaidrs ir milzīgs, un mēs ar katru no savām programmām, ko mēs organizējam, mēs mēģinam šo skaitli mazināt,
gan iedrošinot, ka IT joma ir pilnīgi visiem pieejama, gan parādot tos veidus, kā tur var nokļūt. Un kā tā iepriekšējā pieredze patiesībā var ļoti, ļoti noderēt. Nav jāsāk dzīve no nulles, ja cilvēks vēlas iekļūt IT jomā. Jā, kāda ir varbūt, vai jums vispār ir, teiksim, tāda statistika, varbūt tā varētu teikt, cik daudz cilvēku pēc šiem jūsu noklausītajiem apmeklētajiem kursiem varbūt ir saņēmušies un mainījuši savu dzīves ceļu un pievērsušies IT nozarei? Ciparu ziņā gan es nepateikšu nekādus konkrētus, bet jā, ir reāli stāsti, kas gan par to, ka ir guvuši iedrošinājumu, ka tas, ko viņi ir mācījušies, strādājuši daudzus gadus iepriekš, viņi var piemācīties kaut kādas konkrētas lietas klāt un uzlabot savu darba ikdienu tajā jomā, kur jau strādā. Kā arī daļa ir tāda, jā, kas turpina ceļu arī citās mūsu programmās un, piemēram, mentoru programmā, un tad ar mentoru palīdzību tiešām iekļūst nozarē un veiksmīgi tur darbojas. Iepazīsti tehnoloģijas, ja, tā mājas lapa, kurā, nu teikt, gan var reģistrēties, gan arī vairāk uzzināt par tēmu sadalījumu. Es tur iemiet aci, tur ir ārkārtīgi daudz un plaši tie rakursi. Nu, tad tiešām ir ļoti tālu tikai no tīras programmēšanas dažādi citi aspekti. Kas ir, varbūt, tie programmas akcenti, ko jūs gribētu saturiski uzsvērt? Vai nu tādu atsevišķu pilāru nav? Tā viss programma jāskata kopumā ir. Dažādi es gribētu teikt, jā, kā kopumā jāskatās ir kopumā, jo tur tiešām ir skats uz daudz un dažādām IT profesijām, kas, kā jau mēs minējām, nav tikai programmēšana, kas ļauj dalībniekiem tā kā iepazīt to pasauli nedaudz vairāk, saprast, kas zem tiem burtiem slēpjas. Un jā, protams, aktuālās tēmas par kiberdrošību, par mākslīgo intelektu, tas arī būs šī gada programmā, plus būs arī tāda, dažas no nodarbījuma būs tādas, kur būs iespēja praktiskāk darboties, pamēģināt kaut kādus konkrētus rīkus, ja būs interese. Ja nē, var vienkārši skatīties, kā to dara citi. Jo daži termini arī interesanti, es pasakīju, DevOps, piemēram, jā, DevOps un mākoņu datošana vai nu, UI, kā mēs zinām, User Interface, droši vien lietotājs askārne, kā latviski to tulko, bet, nu, protams, ir dažas lietas, ko varēs iepazīt arī šajos kursos detalizētāk. Jā, vai kā pa šiem gadiem ir mainījies tas cilvēks, kas pie jums ir Riga Tech Girls, sākās kā uz sievietēm orientēta programma, šobrīd tas jau ir mainījies. Jā, kādi ir tie cilvēki, kas pie jums nāk? Jā, šī ir viena no tām programmām, kas tiešām pieejama jebkuram. To es tā vēlētos akcentēt, ka ja ir Riga Tech Girls, tas nenozīmē, ka mēs aicinām tikai meitenes un sievietes. Šī ir programma, ko mēs pēc iepriekšējā gadu pieprasījuma patiesībā esam sapratuši, ka kāpēc tikai meitenēm, kāpēc tikai sievietēm. Un jā, jau iepriekšējā gadā piedalījās daudzi vīrieši, un šogad mēs esam tā kā gājuši vēl mazliet plašāk, padarot programmu vēl iekļaujošāku arī cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem, ja būs surdo tulks. Kas jā, padara programmu pieejamāku. Kā ir ar to praktisko sertifikāta vai kursu formālā ieguvuma apliecinājuma darba vidē? Vai par to ir arī kaut kāda atsauksmes stāsti? Proti cilvēks, kas ir varbūt uzrādījis šo, viņam tas ir tā kā papildu caurlaide vai kā papildu kvalifikācija kalpojas, lai kādu no saviem varbūt agrāk neapzinātajiem, bet šobrīd jau par sapņu darbu kļūšajiem darbiņiem arī saņemt. Jā, esmu viens no tiem cilvēkiem, kurš šis sertifikāts divus gadus atpakaļ patiesībā es izgāju šo programmu, jā, un tas, nu, jāsaka godīgi mainīja manu dzīvi, gan par skatu par IT pasauli, gan arī jā, sertifikāts bija sava veida caurlaide, kas apliecina to, ka es interesējos, kā cilvēks interesējas par to, kas IT jomā notiek, ka man ir vispārējais zināšanas par to, kas tās pa tēmām, kas tās pa profesijām. Un Latvijas darba tirgu, jā, darba devēja tā kā vērtē to, ka tas ir no Riga Tech Girls. Tā ir tāda sava veida kvalitātes zīme. Skaidrs, ka šis sertifikāts nenodrošina uzreiz konkrētu darba vietu. Būs tomēr jāpamācās arī pēc tam, bet tas parāda konkrētā individa interesi un vēlmi tā kā doties tajā virzienā. 15. augusts līdz 2. novembris ir kursa šīs programmas norises laiks. Pieteikšanās jau no 13. jūnija, ja es nemaldos. Tas nozīmē, vairāk nekā mēnesis ir atvērta. Viss vietas ciet, nav brīvas vietas vēl ir kādas, kā ir tas ar šo pieteikšanās iespēju vēl. Šobrīd. Šī ir tā programma, kur vietu skaits nav ierobežots, līdz ar to aicinām jebkuru, kurš ir sadzirdējis, ka tas varētu būt viņam, kā es jau minēju, tas var būt jaunietis, tas var būt pieaugušais, kurš vēlas pārkvalificēties, pieaugušais, kuram vienkārši interesē, kas zem tiem burtiem slēpjas, seniori, jebkurš, kuram tā kā ir interese. Bet reģistrācija noslēgsies 10. augusta 23.59. Tad gan, jā, tas ir tas brīdis, kad ir jāatcerās pēdējo reizi ieiet un piereģistrēties, ja tomēr vēl bijušas
kaut kādas pārdomas par to, bet 1. augustā mēs organizējam iepazīšanās pasākumu onlainā Riga Tegels Facebook kontā. Ir iespēja tā kā pievienoties 6. vakarā pasākumam, kur mēs vairāk pastāstīsim, kas būs programmā, arī kas nebūs, lai nav pēc tam vilšanās, ka es gribēju to vai šo, bet tas tur nebūs. Kā arī varēs dzirdēt tā kā iepriekšējo gadu dalībnieku pieredzes stāstus, kā viņiem gāja šajā programmā.